Re, viss ēters ir te! Austrumu slimnīcas galvenā infektoloģe Ludmila Vīksne lēš, ka aptuveni puse Austrumu slimnīcā stacionēto Covid pacientu ir inficēti ar deltas paveidu, bet otra puse ar omikronu. Nozīmīgākā atšķirība – inficēti ar omikronu slimnīcā nokļuvuši pavisam citu slimību dēļ un par inficēšanos ar omikronu uzzinājuši vien slimnīcā. Profesori Vīksne uzskata, ka omikrona dēļ vienlaikus inficēto varētu būt ļoti daudz. Lai gan pašlaik dati cerīgi norāda, ka inficētie varētu slimot vieglāk, tomēr saslimušie varētu pārslogot veselības aprūpes sistēmu, iespējams omikrona gadījumā vēl lielākus slodzi liekot uz ģimenes ārstu pleciem. Pie šīs te milzīgās izplatības mēs nevarēsim izvairīties no šī vīrusa un teorētiski ir jautājums, vai labāk viegli izslimot un ātri, un tad iegūt vajadzīgo nepieciešamo imunitāti, vai arī nē. Jo ir informācija par to, ka labāk aizsargā pret šo jauno vīrusu trīsreizēja vakcinācija un izskatās, ka tie dati, kurus mums kolēģi no ārvalstīm rāda, ka tas atbilst patiesībai, tā kā vakcinācija joprojām tāda, kā ir, paliek spēkā. Profesori arī pauda, ka Austrumu slimnīcā mediķi izmanto iespēju saņemt balsta vakcīnu.